Labdien, mīļie muzejnieki! Ar lielu prieku un gandarījumu atklājam Latvijas muzeju biedrības muzeju dienu, Latvijas muzeju biedrības gada balvas 2023 ceremoniju ar Valsts akadēmiskā kora Latvija uzstāšanos diriģents Māris Sirmais.
ir pavadījumi, tev laikam kāds iespējas līdz galam vēl nav muzejā, bet tas ir nākotnes jautājums, cenot skaists pirānīts vai skaists koncerts līdējās ar laiku, kur varēs brīdz šī koncerts autorē. Un šīs darbs, ko jūs dzirdējāt, mēs cik šogad arī svinējām Raimonda 50 gadu jubilēju, un Vēnis skaits savus vaitus ir viņa darbs, ko viņš ir rakstījis arī tieši valsts skolī, un šis teksts salasīts no Lairas Vīdze Brebergas pierakstiem. Un man liekas, ka kurā laikā, ja ne šobrīd, mēs esam izvēlējušies jums nodziedāt tos skaņdarbus no latviešu klasikas, kas patiešām smaržo un elpo un zied kopā šo laiku ar pavasaru. Un viens no brīnišķīgākajiem, man liekas, ka darbiem, kas stāsta par šo laiku, ko mēs arī piedzīvojam, ir Pēter Parisone, mūzika un Abdi Kenī, teksts pavasaru jausmi. Thank you.
man personīgi kaut kā salauzās kopā jau uzmanīgi 10 gadus. Tīs nevar izskaidrot, kāpēc. Bet braucot pa visu Latviju un strādājot šo darbu dažādiem Latvijas koriem, tas lielākais, varbūt grūtākais, ir latviešu sabiedrību saporināt, iztaisnot viņiem mugurkaulu. Es bieži zīmēju viņus Ilmāru Bilbergu, tās asociācijas ar viņu kalpotāju, lai arī formu pielikt to vīru formu. Un tas ir visgrūtākais. Un es domāju, ka šī pašapziņa, tas taisnais mugurkauls, jums noteikti klātsošajiem ir. Un es ļoti ceru, ka mums būs daudz Latvijā cilvēku, kuri, kā saka, ar cieņu un ar stāju spēja iet cauri visām savām dzīves likstām un veiksmēm. Rainis, Emīls Dārziņš, Laustās priedis. Your star.
Liels paldies akadēmiskajam korim Latvija un diriģentam Mārim Sirmajam. Man liekas, ka pēdējais skaņdarbs mūs visus pacēla augšā, deva spēku, jo šie ir mūsu svētki, šī ir mūsu diena, kad mēs varam atpūsties, kad mēs varam satikties, kad mēs varam baudīt viens otra sarunas un jā, sveicu pirmkārt jūs visus muzeju dienā Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Mīļie klātesošie, lūdzu, nākiet tuvāk, jo šeit vēl ir vieta, lai tie, kas stāv uz trepēm, arī droši šeit var nākt tuvāk. Nekautrējieties. Droši. Kamēr jūs nākat, es vēlējos teikt pāris vārdus par to, ka ir laba sajūta, ka reizi gadā mēs visi zinām, ka satiksimies. Mēs satiekamies semināros, mēs satiekamies dažādās mācībās, bet reizi gadā, maijā, pēc muzeju nakts, mēs varam uzdāvināt svētku dienu sev. Un tā ir ļoti brīnišķīgs brīdis, kad mēs patiešām varam būt lepni par to, ka strādājam muzejos, par to, ka esam muzejnieki. Šodien daļai no dalībniekiem bija iespēja izgatavot brīnišķīgus sietspiedes zīmējumus, kur bija divi moto – ar sirdi muzejā un lepojos būt muzejnieks. No sirds novēlu jums visiem lepoties, ka esat muzejnieki un būt ar sirdi muzejā. Šodien mums ir brīnišķīga iespēja, ka mēs gan apbalvosim cilvēkus, kas ir nostrādājuši muzeju nozarē 25 gadus. Gan paskatīsimies, izzināsim un nosauksim mūsu gada balvas nominantus un noskaidrosim, kurš ir mūsu uzvarētājs. Pasniegsim balvu par mūžu ieguldījumu. Pasniegsim balvu par IKOM Latvijas Nacionālās komisijas balvu. Ļoti daudz dažādu apbalvojumu, bet lai mēs šodien varētu šeit tikties, es vēlētos teikt sirsnīgu paldies. Pados. Es ļoti atvainojos. Grūti bija nostāvēt maisiņu. Reizēm gadās tā. Es vēlos teikt milzīgu paldies Latvijas Nacionālajam mākslas muzejam, direktorei Mārai Lācei un visam kolektīvam. Jūs šodien esat brīnišķīgi, ne tikai šodien, bet šodien pavisam. Jūs likāt mums justies gaidītiem. Mēs esam pavadījuši burvīgu dienu Rīgā starp mākslu, starp sarunām, starp fiziku pat starp visu ko un saprast, ka tas viss ir saistīts. Milzīgs paldies Latvijas Nacionālais mākslas muzejs, ka jūs visi mūs šodien uzņēmāt. Un mazs našķis, es izmantoju iespēju, ka nāku no Madonas, tātad Madonas spēka avots kolektīvam. Un, jā, un tagad vēlos dot vārdu, viss bija izmēģināts, bet redziet, kā ir, kad sāk runāt, aizmirstas, vārdu Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktorei Mārai Lācei. Godātie kolēģi! Jūs visi esat brīnišķīgi. Un man ir tagad bijusi situācija, kad es esmu kāds mēnešs trīs tā drusciņ tālāk no muzeja ikdienas dzīves. Un es diezgan daudz, protams, lasu, skatos interneta dzīlēs, televizors man nepārtrauk kaut kur skan arī, un es dzirdu visu šīs ar sarunas, kas notiek un runas. Un es esmu izdarījusi divus secinājumus. Un tas pirmais secinājums ir tāds, ka muzeja mums Latvijā patiešām ir daudz, bet tie muzeji ir vajadzīgi. Mēs visi esam vajadzīgi.
jo cilvēki, mūsu apmeklētāji, kaut ko meklē pie mums, kaut ko grib atrast, un brīnumainā kārtā arī atrod tomēr katrs kaut ko priekš sevis. Tas ir viens. Otrs, muzeji ir uzrāda arī kaut kādas mūsu sabiedrības šīs te problēmas, sāpju punktus, pārdomu punktus, liek uzdot jautājumus, uz kuriem varbūt nemaz tik vienkārši nav atbildēt. Un mēs saprotam to, ka šie jautājumi ir jāuzdod. Kaut gan tai pašā laikā mēs zinām, ka ļoti bieži mēs atbildes nesaņemsim. Un ka mēs nesaņemam atbildes uz visvienkāršākajiem un elementārākajiem reizēm jautājumiem. Kāpēc, kāda rīcība ir notikusi tā, kā ir notikusi? Un kāpēc vienkārši pēc tam elementāri tiem, kas ir kaut ko iniciējuši, vienkārši atspēlējis? Jūs saprotat, par ko es runāju. Jautājumi ir ļoti vienkārši, un tieši šīs vienkāršās atbildes mēs nesaņemam. Bet tas tikai rāda to, ka ir šī joma, šī sfēra, šī muzeja dzīve, kurā mēs esam iekšā, kurā mēs strādājam. Un mūsu, no mūsu darbības vai bezdarbības, vai varbūt pārāk aktīvas darbības, ļoti daudz, kas var tikt ietekmēts un ļoti daudz, kas var mainīties. Un es gribu Latvijas Nacionālā mākslas muzeja vārdā jūs visus sveikt. Mums nebija viegli, teikšu godīgi, veidot šo programmu muzeja dienas šim noslēguma pasākumam Rīgā, jo mums ir daudz mājas. Es tomēr atļaušos uzskaitīt, lai tas tā vēlreiz izskan, kur jūs visur šodien bijāt, ir mūsu viens no pamatiem muzeja krātuve. Tātad muzeja krātuve, kur mēs glabājam to, kas ir jāglabā. Un kā man šorīt uzdeva ļoti muļķīgi jautājumu Latvijas televīzijā, nu kas tad jums ir tas būtiskākais? Un tad es teicu, es taču nedrīkst man būt dažāda attieksme pret dažādiem priekšmetiem muzejā. Un tad mūsu vienīgā vēsturiskā ēka, šī tiešām vēsturiskā ēka, pirmais, nu, teiksim, mākslas muzejs, Baltijā savā laikā būvētais Rīgas pilsētas mākslas muzejs, tātad Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenā ēka. Tālāk mākslas muzejs Rīgas birža, mūsu ārzemju kolekciju mājvieta un darbības vieta, galvenā darbības vieta. Tas nenozīmē, ka citur arī nevar notikt, bet nu tāda koncentrācija. Tālāk dekoratīvās mākslas un dizaina muzejs. Brīnišķīgas izstādes vienais otrs, tagad arī ir arī kilograms kultūras, tur taisa balsojumos atkal ir iekļuvušas izstādes. Tad ir Romāna Suts un Aleksandrs Beļcovas muzejs. Jā, maziņš, bet ar lielu jaudu, tādā ar mākslas jaudu milzīgu un ar interesantām aktivitātēm. Un tad ir tā nelaimīgā izstāžu zāle Arsenāls, kuru mēs ceram, un tad, kad es esmu teikusi, ka es gribu Arsenālu līdz uzvarošām beigām, tad tas saucās, ka es vēlos šo projektu palaist darbībā, ja? Tas būtu tā precīzāk teikts. Un tad, kad mums vajadzēja veidot šo programmu šai dienai, un gāja runa par muzikālo, tad es teicu, tad vajag tā profesionāli, un viss, lai ir viss pretī arī ir profesionāli. Un lai nāk viens kārtīgs profesionāls koris, Valsts akadēmiskais koris Latvija, un man ir pilnīga pārliecība, ka no muzikāliem priekšnesumiem vislabāk šajā ēkā skan kora dziedāšana. To mēs esam pārliecinājušies daudzu gadu desmitu gaitā. Lai jums ir labs noslēgums
un lai mums visiem ir prieks strādāt muzejā, un lai mums ir tā mīlestība to darīt. Paldies! Paldies par vārdiem, kas šajā dienā mums ļoti noder atcerēties par to, ka mēs esam vajadzīgi sabiedrībai, bet vēl vairāk sabiedrībai esam vajadzīgi. Muzeji ir vajadzīgi sabiedrībai, bet sabiedrībai vēl vairāk ir vajadzīgi muzeji. Un tagad es vēlos dot vārdu Kultūras ministrijas valsts sekretāra vietniekam Uldim Zariņam. Lūdzu. Labdien, mīļie kolēģi. Tā ir kaut kā, jā, vispirms, protams, apsveikums jūsu svētkos muzeja dienā. Ceru, ka bija interesanti, jautri, noderīgi, izglītojoši. Un tā ir sagadījies, ka šodien savus svētkus svin arī Kultūras ministrija pati. Mēs svinām savu 70 gadu jubileju, līdz ar to mūs ir tāda pamatīga ballīte. Kas izskaidro to, kāpēc ministrs nav šeit, bet viņš man ir personīgi lūdzis izdarīt vienu lietu, un es saprotu, tas vairs nav nekāds noslēpums, ja jau no rīta bija Lācis kundzes pieminētā saruna ar viņu televīzijā. Tātad ministrs ir lūdzis man personīgi, sirsnīgi apsveikt ar mūža ieguldījuma balvas iegūšanu Mākslas muzeja direktori Māru Lāci, kam es arī sirsnīgi pievienojos visdziļākajā cieņā. Paldies tev, Māra, par darbu. Es saprotu, ka puķis ir saņemtas. Super. Es domāju, šis muzejam ir bijis daudzajādā ziņā labs gads. Galvenokārt jau tāpēc, ka muzeji beidzot pēc diviem ļoti, ļoti samocītiem gadiem ir varējuši pilnvērtīgi strādāt un kliedēt tās bažas, kas varbūt iezagās dažām labām prātā šo divu gadu gaitā, vai tad, kad muzeji varēs pilnvērtīgi atvērt durvis, vai mēs vēl būsim kādam vajadzīgi. Jūs esat vajadzīgi, kā jau Lācis kundze teica, un šis gads to ir pierādījis, ir bijušas daudzas fantastiskas izstādes, daudz fantastiska pasākumi, skolas somas pasākumi, negribētos tiešām izcelt kaut ko vienu, ar to nodarbojās žūrija, un es domāju, žūrijai šogad nebija vieglas darbs izvērtēt, kas tad ir tas pats izcilākais, kas ir noticis muzejos šajā gadā, bet man personīgi bija tiešām milzīgs prieks, un jā, zināmā mērā pārsteigums redzēt, ka muzejā, kurā mēs atrodamies šobrīd, uz izstādēm stāv rindas. Es domāju, tas ir skats, kas silda, jebkura muzejnieka sirdi arī mums ministrijā, godīgi sakot, tepat pāri ielai bija milzīgs prieks to redzēt. Droši vien nebūtu arī pareizi, es tikai, protams, ir svētku dienu, bet runāt tikai par labo un skaisto, ir jau lietas, kas varbūt ne gluži ir sanākušas tā, kā gribētos. Nevaram nepieminēt to, ka šis gads, pagājušais gads muzeju, tāpēc tās, kā visas mūsu valsts un sabiedrības dzīvē ir pagājis kā arēnā. Un man ir gandarījums, ka muzeji uz to ir reaģējuši ļoti aktīvi, kā nu kurš ir mācējuši un varējuši, bet muzeji ir vēruši savas durvis tiem cilvēkiem no Ukrainas, kas šobrīd atrodas Latvijā. Muzeji ir aktīvi sabiedriski demonstrējuši savu stāju, kā piemēram medicīnas muzejs. Daudzi no jums, es ticu, arī ir pielikuši roku tajās divās kampaņās, ko organizēja Latvijas Nacionālā bibliotēka un kultūras ministrija un kas palīdzēja mūsu kolēģiem Ukrainā šobrīd sagādāt to pašu nepieciešamāko, kas viņiem ir nepieciešams, kā ar apstākļos tie ir iepakojumi materiāli, tie ir ģeneratori, un paldies jums visiem par atsaucību. Tāpat, protams, ne viss ir bijis tik skaisti un rožēni, kā gribētos, kā jau Lācis kundze pieminēja, ir daži infrastruktūras projekti, kurus mēs labprāt būtu gribējuši iekustināt pagājušā gada laikā, bet, nu, diemžēl mēs arī neesam brīnumu dari, bet es ticu, ka tas mums izdosies kopīgiem spēkiem. Droši vien vislielāko un nepatīkamāko pārsteigumu ir sagādājis tas, ka daži muzeja dibinātāji ir
izrādījuši, nu, kā tā pieklājīgi, lai izsakās, visnotaļ savdabīgi izpratni par labu muzeju un vispār par labas pārvaldības jautājumiem, kas mums ir licis rosināt grozījumus muzeja likumā, par ko liels paldies muzeja biedrībai, kas palīdzēja mums tos sagatavot. Es ticu, ka, kā tautā mēdz teikt, šīs problēmas aizies nāks vietā citas, bet lielākais iegūms no grozījumiem muzeja likumā, es ticu, būs tas, ka ar tiem mēs pārņemsim pagājušajā gadā pieņemtos AICOM jauno muzeja definīciju, kas, es domāju, būs laba platforma muzejiem attīstībai arī nākotnē. Tā kā, lai nebeigtu uz tādas sērīgas notes, es gribu teikt, ka šis ir arī būs, jau ir un vēl būs muzejiem lielisks gads, kā nekā šis ir jūsu lielais jubilejas gads, jo atceramies, ka gada otrajā pusē 250 gadu jubileja svin Rīgas vēstures un kuģniecības muzejs, pirmais muzejs Latvijā un arī Baltijā, un līdz ar to es gribētu teikt, ka arī muzeja nozare kā tāda kopumā šogad svin 250 gadus. Un tas taču ir iemesls vēl vienai lieliskai gan ballītei, gan arī, protams, profesionālajiem jūsu darbam. Bet labi, nekavēšu jūsu laiku. Man šodien ir prieks, gods sveikt tos cilvēkus, kas ievērojami daļu sava mūža ir veltījuši muzeja nozarei. Un tāpēc, kad es redzu, jau nāk man talkā, tāpēc izsniegšu tādu prāvu kaudzīti ar kultūras ministrijas pateicības rakstiem. Un tātad noslēdzošais teksts, ja es nemaldos visiem, pateicības rakstiem ir vienāds par muzejā ieguldīto darbu aizvadītajos 25 gados. Un parakstījis ir Nauris Puntulis personīgi ar savu roku. Un tātad pirmais pateicības raksts ir Ventspils muzeja vadošajai vēsturniecei Mārai Dāvidai. Ticu, ka Mārai tiks nodots. Tad nākamais pateicības raksts Latvijas Nacionālā vēstures muzeja etnogrāfijas nodaļas galvenajai krājuma glabātājai Initai Heinolai. Redzēju, ka ir no etnogrāfiskā brīdabas muzeja. Varbūt kolēģi, jo... Labi, es ticu, ka visi raksti atradīs savus saimniekus agrāk vai vēlāk. Nākamais pateicības raksts Latvijas ugunsdzēsības muzeja direktora vietniecei, ugunsdzēsības attīstības izpētes un izglītojošo darba nodaļas vadītājai Dainai Hinzenbergai. Es saprotu, protams, ka muzejnieki ir cilvēki, kas parasti neraujās tā kā publikas priekšplānā būt, bet šis jau kļūst aizdomīgi nedaudz. Pateicības raksts Jāņa Jaunsudrabiņa muzeja Riekstiņa vadītājai Ilzei Līdumai. Vai ir kolēģi, kas var atnākt pakaļ un, es man liek, nu, lai aizgādātu, ja nav uz vietas ieradies? Kāds cēla roku tur kaut kur? Nē? Es domāju, gribētu uzaicināt, varbūt, jo šeit mūsu visi kolēģi ir pa visu muzeju izklīduši un ir lielie ekrāni. Ja kāds jūtās nostrādājis 25 darba gadus muzejā, lūdzu, tad vajag nākt šeit augšā. Jo no apakš, no minus pirmā vai minus otrā stāv, protams, tik veikli nevar uzskriet augšā, kā šeit esot. Labi, es ceru, ka kādam muzejniekam man būs tas prieks beigās tomēr paspiest roku arī personīgi. Iespējams, tā būs Latvijas Nacionālā dabas muzeja direktora vietniece attīstības jautājumos Diāna Meijere.
Nu re, izdevās. Cerams, ka turpmāk arī būs tikpat raiti. Pateicības raksts Latvijas kara muzeja izglītojošā darba nodaļas vadītājam Mārtiņam Mitenbergam. Pateicības raksts Latvijas okupācijas muzeja fotogrāfam Aivaram Reinholdam. Nākamais pateicības raksts man ir Latvijas kara muzeja krājuma uzskaites un glabāšanas nodaļas vēsturniecei Dairai Riekstiņai. Nākamais raksts ir adresēts Latvijas Nacionālā vēstures muzeja arheoloģijas departamenta galvenajam krājuma glabātājam Ritvaram Ritumam. Pateicības raksts Rīgas vēstures un kuģniecības muzeja grāmatvedības nodaļas materiālu uzskaitas grāmatvedei Viktorijai Robaldei. Pateicības raksts Latvijas Nacionālā dabas muzeja zoologam Valdim Rozem. Pateicības raksts Massalacas muzeja direktorei Vijai Rozenbergai. Pateicības raksts Bauskas muzeja krājuma nodaļas speciālistam Ojāram Sniedzem. Pateicības raksts īpaši aizsargājumā kultūras pieminekļa Turaidas muzeja rezervāta eksponātu uzraudzei Regīnai Šicai. Pateicības raksts Ventspils muzeja restaurātoram Aigaram Veikrīgeram. Pateicības raksts īpaši aizsargājumā kultūras pieminekļa Turaidas muzeja rezervāta izglītojošā darba un komunikācijas nodaļas vadītājai Guntai Zaķītei.
pateicības raksts, Ģedērta Elijasa, Jelgavas vēstures un mākslas muzeja, vizuālās reklāmas un dizaina speciālistam Uldim Zuteram. Pateicības raksts Latvijas Nacionālā dabas muzeja vecākajai botāniķei Egitei Zviedrei. Pateicības raksts Latvijas okupācijas muzeja audiovizuālo materiālu krātuves vadošajai speciālistei Leldei Neimanei. Tā un pēdējais pateicības raksts šodien ir Latvijas okupācijas muzeja sabiedrisko attiecību nodaļas vadītājai Inesei Jansonei. Paldies jums visiem un priecīgus svētkus! No savas puses arī es vēlreiz sveicu visus, kas ir muzeja nozarē nostrādājuši vismaz 25 gadus. Tas ir aicinājums, tā ir mīlestība pret muzeju un tā ir izturība strādāt muzeju nozarē. Mīļi sveici jūs visus. Un šobrīd ir šīs dienas gaidītākais notikums. Latvijas muzeju biedrības gada balvas 2023 apbalvošanas ceremonija. Kā jau Uldis Zariņš minēja, žūrijai noteikti nebija viegli. Jo pagājušais gads, kad muzeja atvērās pēc pandēmijas, ir radīti ļoti daudz projekti izglītojošā darbā, ekspozīcijās, izstādēs, pieejamībā. Ir izdoti izdevumi, kas parāda muzeju speciālistu profesionalitāti un spēju pat pārsteigt ar tiešām brīnišķīgiem projektiem. Mēs saņēmām gandrīz 50 projektu pieteikumus, tā kā ņemot vērā situāciju gan ar pandēmiju, gan ar visu pārējo, tas ir daudz. Paldies jums visiem, kas jūs atsūtījāt savus pieteikumus. Šajā gadā mums arī mainījās žūrijas komisija. Atgādinājumam tātad vēlreiz par to, kas piedalījās žūrijā. Žūrijas, gadabalvas žūrijas priekšsēdētāja un vadītāja šajā gadā bija Elīna Bērziņa, Latvijas Nacionālā mākslas muzeja, izglītojošā un pieejamības departamenta vadītāja, ja nepareizi pateicu, piedod lūdzu, un pagājušā gada balvas ieguvēja. Tieši tāpēc mēs šodien esam šeit. Paldies, Latvijas Nacionālais mākslas muzejs! Tad bija otra žūrijas pārstāve bija rakstniece, 2021. Gada Eiropas Savienības literatūras balvas laureāta Laura Vinogradova. H2E biroja mākslinieciskā vadītāja un vadošā dizainere, Latvijas Mākslas akadēmijas profesore Ingūna Elere. Vēstures zinātņu doktors, Latvijas Nacionālās bibliotekas pētniecības un interpretācijas centra vadošais pētnieks un Latvijas Universitātes vēstures un filozofijas fakultātes docents Mārtiņš Mintaurs. Un strateģiskās komunikācijas speciālista ar vairāk nekā 15 gadu pieredzi dažādās komunikācijas disciplīnās un nozarēs Marta Krivade. Tātad profesionāla žūrija, kuras darbs bija izvērtēt
49 pieteikumus, izvēlēties 12 nominantus, izvirzīt uzvarētāju un izvirzīt gada balvas pamanīts ieguvēju. Un tagad dodu vārdu žūrijas komisijas vadītājai Elīnai Bērziņai un Ingūnai Elerei. Labdien visiem! Un pirmo balvu mēs pasniedzam... Nekam paaugstu pišķiņu. Pirmo balvu mēs pasniedzam pamanīts. Un lūdzu nākiet uz skatuves, neredzamās pasaules komanda, saņemt šo balvu. Un es nolasīšu žūrijas citātu. Lielisks piemērs muzejiem tajā, kā iesaistīt kopienas darbā ar sabiedrību, veicinot iekļaujošu sabiedrības atklātību, rosinot empātiju, sapratni un sadarbību. Neredzamās pasaules komanda, lūdzu nākiet saņemt balvu. Neredzamā pasaule, kur jūs esat? Pieņem, ka šo nogādās neredzamai pasaulē. Un tagad nosauksim pa vienam nominantus. Lūdzu skatuves nākt Muzeju un pētniecības centru Latviešu pasaulē par projektu izstāde Ņet-Ņet Soviet, politiski protesti un demonstrācijas ārpus Latvijas 1945 līdz 1991 projektu vadītāja Marijana Aulicienu. Es vēlētos katram nominantam nolasīt žūrijas komentāru. Izstāde kā iedvesma, kā aicinājums, kā lūgums pēc drosmes. Tā skar šobrīd ļoti aktuālu tēmu, par kuru ir vitāli nepieciešams runāt. Gada balvas žūrija cer, ka mēs nepagursim pasaulē atgādināt, ka ir valstis, kurās iebrūk, un to nevienam nekad nevajadzētu saukt par glābšanu. Pagātne ir tuvāk, kā mums to gribētos. Nākamais nominants ir Eduarda Vēdenbau muzejs Kalāči, projekts vairāk gaismas, izstādes un mākslas rezidences Vēdenbau muzejā Kalāči un projekta vadītāja Inga Surgunta. Es vēlos nolasīt arī šos te vārdus žūrijas. Iniciatīva sniedz iespēju jauniešiem veidot saiknes starp muzeju, tā krājumu un sev aktuālām tēmām. Palīdzot jauniešiem apzināties muzeju kā nākotnes resursu, gan intelektuālu, gan emocionālu, gan radošu. Apsveicu Inga, tevi un tavu komandu. Nākamais nominants – Memoriālo muzeju apvienība, projekts Personības klausās, projekta vadītāja Zane Grūdula. Viss ģeniālais ir vienkārši. Atsvaidzinoša, dzīva un jūtekliska iniciatīva, kas ne tikai piedāvā mums ieslīgt poētiskā skaņas pieredzē kopā ar vēsturiskām personībām, bet arī parūpējas par brīnišķīgiem skaņu celiņiem brīžos, kad viss ierastais ir apnicis. Latvijas Nacionālais mākslas muzejs. Izstādes un notikuma programma Purvītes, projekta vadītāja Aija Brasliņa. Purvītes nav tikai viņa zināmākie darbi, Purvītes nav tikai viens no dižākajiem Latvijas māksliniekiem,
Purvītis ir cilvēks. Cilvēks, kura dzīve bija un ir māksla. Latvijas Nacionālajiem mākslas muzejam kārtējo reizi ir izdevies apliecināt savu meistarību, un šī izstāde tam ir spēcīgs pierādījums. Kārļa Ulmaņa piemiņas muzejs Pikšas, pastāvīgā ekspozīcija Kārlis Ulmanis 1877-1942. Projekta vadītājas Marta Leimane, Ilga Ķipsne. Konceptuāli drosmīgs un vizuāli pārliecinošs darbs. Labs piemērs pretrunīgo vēstures tēmu interpretācijai. Rakstniecības un mūzikas muzejs, izglītības platforma Augstim muzejā. Projekta vadītāja Diāna Kaņepa. Veiksmīgs un daudzpusīgs izglītības projekts muzeja digitālajā vidē. Saturs ir labi strukturizēts, apjomīgs, labi komunicēts un patērēts. Apsveic! Latvijas Nacionālā bibliotēka izstāde B kā baroks. Projekta vadītāja Kristīna Liniņa. Estētiski un saturiski ļoti saistoši izstāde, kas gludi iznes stāstu par baroku. Apsveicam kuratoriālu paņēmienu, kas veido būtisku saspēli ar scenogrāfiju. Kristīna laikam nav nogādāta. Liepājas muzejs. Liepājas 17. 19. Gadsimta interjēra. Holjeras kundzes viesunams, restaurācija un izveida. Projekta vadītāja Dace Kārkla. Nopietns profesionāls ilgtermiņa darbs, kas prasīs daudzu speciālistu sadarbību. Rezultāts ir izcils. Ietekme būs mērāma ilgtermiņā. Apsveicu! Jelgavas vecpilsētas māja, ekspozīcija māja stāsta. Projekta vadītāja Ilga Līvmane. Lielisks veids, kā caur stāstniecību un slāņot informācijas pasniegšanas veidu, izglītot sabiedrību par pilsētas vēsturu un arhitektūru. Šajā projektā tehnoloģija patiešām kalpo mērķim, nodrošinot daudzveidīgu emocionālu apmeklētāju pieredzi. Latvijas okupācijas muzejs. Ekspozīcija Latvija padomju savienības un nacionalistiskās Vācijas okupācija varā 39. 91. Gads projekta vadītāja Aija Ventas Krasta. Izcili veidota cilvēku un sabiedrības pieredzes atklāsme Latvijā 20. Gadsimta totalitāro režīmu pastāvēšanas laikā. Apsveicu komandu. Rundāles pils muzejs. Rundāles pils muzeja digitālais gids, projekta vadītāja Inga Ripa.
Liels klasiska muzeja solis digitālajā vidē. Lai gan muzejam ienākot, apmeklētāji viedierīcēs, gan digitālajai videi gaumīgi integrējoties pils zālēs. Man ir ļoti, ļoti liels prieks pasniegt šo balvu šim nominantam. Latvijas muzeja biedrības gada balvas 2023 uzvarētājs ir Eduarda Veidenbauma muzejs Kalāči. Pastāvīgā ekspozīcija vairāk saules projektu vadītāja Inga Surgunte. Patiesi dzīva muzeja piemērs, kas caur arhīvu meklē un atrod savu identitāti, aktualitāti un ieguldījumu kopienā, atbilstoši mūsdienu cilvēku un sabiedriskā diskursa jautājumiem. Atrastais elements – mentālā veselība un cilvēka attiecības – ir tik degošs, ka vienlīdz svarīgs visām paaudzēm un kontekstiem profesionāls pētniecības darbs, kas smalkjūtīgi interpretēts dažādām auditorijām. Paldies žūrijai par augsto novērtējumu, paldies jums visiem, paldies muzeja biedrībai par to, ka ir šī balva, ka ir šie svētki, paldies Kalāčiem, paldies komandai, Baibai Andrai, māksliniecei Dacei Ģeriņai, mūsu pētniekam Marianam un Andrim Akmentiņam un vēl daudziem, kas mēs bijām kopā. Un patiešām tas nav viegli mantojumā sadzirdēt to vēstījumu, kas būs aktuāls šodien visā tajā troksnī, kas ir apkārt, sadzirdēt to vienu skaņu un tad to kā tādu kamertoni nodot tālāk apmeklētājiem. Tas ir darbs, ko mēs darām ikdienā, tas ir mūsu visu kopīgs darbs, ko mēs darām katrs savā muzejā, un lai mums ar šo darbu labi iet un izdodas arī turpmāk. Paldies! Vēlreiz no sirds sveicu gada balvas ieguvējus un uzvarētājus, un mums ir vēl viena simpātiju balva, jo mēs jau ilgstoši sadarbojamies ar žurnālu Ilustrētā pasaules vēsture, un viņi katru gadu mūs vēlas atbalstīt, katru gadu vēlas izvēlēties to projektu, kas viņiem liekas vissaistošākais. Tādēļ aicinu Aivu Lapiņu un kolēģi Ilzi Grīnumu uz skatuves pasniegt savu simpātiju balvu. Labdien! Vispirms visiem priecīgus svētkus. Un vispirms visiem grib dažas novēlējumus teikt. Izrādās, ka nu jau 15 gadus žurnāls Ilustrētā pasaules vēsturu sēž vienā laivā ar jums. Jo mēs stāstam stāstus par vēsturi. Un lai to izdarītu, kas mums visiem ir vajadzīgs un ko es katru gadu novēlu, tas ir radošums. Tāpēc arī uz priekšas jums novēlu radošumu. Lai veiktu, lai radītu interesantus projektus, ir nepieciešamas ļoti atklātas
vienlaikus cieņpilnas un jēgpilnas diskusijas. Tāpēc tajā ikdienas darbā es jums novēlu prast diskutēt, iemācīties otram pateikt atklāti, ko tu domā, bet vienlaikus to izdarīt ļoti draudzīgi. Bet savukārt tiem, kas kritiku uzklausa, saprast, ka tas nav nekas personīgi, tas ir tikai par darbu. Un trešā lieta, ko es gribētu novēlēt visiem jums un arī Latvijas sabiedrībai labklājību, lai vienkārši visiem ir vairāk laika un vēlme izmantot un baudīt to pat tiešām interesanto un plašo piedāvājumu, ko muzeji spēja nodrošināt. Un tagad par balvu. Jums bija iespēja redzēt ļoti nopietnas, profesionālas žūrijas darba rezultātu, kurā noteikti tika izvērtēti daudzi par un pret, kāpēc nominanti ir tieši tie nominanti un kāpēc galvenā balva ir tieši šī galvenā balva. Mums ar Ilzi ir tā privilēģija būt absolūti subjektīviem. Mums nav nekādu pienākumu būt objektīviem. Un mēs jau visu labi zinām, ka vispār konkursa padarīšana ir viena subjektīva padarīšana. Tāpēc mēs atļāvāmies būt patiešām subjektīvas, jo īstenībā bija ļoti grūti šajās, nu, tad tiešām tik daudz projektu ir tādi, kur ir pelnījuši, lai viņus slavētu. Tāpēc mēs šogad izdarījām tā, ka mums ir trīs simpātiju puķes. Un tad mums vēl būs viena balva. Par sakot par simpātiju puķēm, mums ir tā sanācis, ka mēs ar kolēģi Ilzi esam ļoti darba dzīvē sanācis ļoti daudz sarunāties ar cilvēkiem, kas nodarbojās ar vecumāju pētniecību, restaurāciju, būvpētniekiem un arhitektiem. Un tie šajās sarunās un veidojot materiālus ar šiem cilvēkiem mums ir radies savs priekšstats, kā tā lieta ir darāma. Un tāpēc mēs apbrīnojam to, kas ir izdarīts Liepājā, un viena mūsu simpātija puķa ir Liepājas 17. 19. Gadsimta interjera muzeja Hojeras kundzes viesnamas restaurācija un izveide. Puķi ir rakstniecības un mūzikas muzejam, izglītības platformai Augsim muzejā, jo tas ir vienkārši fantastiski. Un mūsu trešā simpātija puķi Višķīt ir klāt stāsts. Mēs ļoti labi zinām, cik sarežģīti ir izveidot vēstures stāstu ilustrētajā pasaules vēsturē. Stāsta ir, bet kā to visu vizualizēt? Un tāpēc mēs ļoti augstu novērtējam to, kā Latvijas Nacionālais vēstures muzejs ir izveidojis izstādi Satversmē 100+. Ilustrētās pasaules vēstures gada abonements būs muzejām ārpus Rīgas. Vienmēr ir tā, ka šādos konkursos ļoti daudzi, kur ir
pelnījuši, lai viņus uzslavotu. Viņi tā kā paliek aiz borta un ļoti gribas vismaz vienu iepriecināt. Un šoreiz mēs izvēlējāmies Dobeles novadu muzeju par trim projektiem. Mēs abrīnojām par to, kāda ir izveidota pils restaurācija, gan filma, gan arī izstāde. Un tagad es vēlētos pasniegt balvu par mūža ieguldījumu muzeju nozarē, par aizrautību, par profesionalitāti muzeja darbā, par neizmērojamo ieguldījumu Latvijas Nacionālā mākslas muzeja attīstībā un starptautiskajā atpazīstamībā. Šis ir kļuvis par Latvijas mākslas simbolu un lepnumu, pateicoties jūsu profesionalitātei, mūža darbam, un mīlestībai pret muzeju. No visas sirds sveicu Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktori Māru Lāci par ieguldījumu, mūža ieguldījumu muzeju nozarē. Un Māra Lāce ir individuālais biedrs Latvijas Nacionālajā, Latvijas Mākslas muzeju biedrībā. Aha, paldies. To es nemaz nezināju, ka man šāda privilēģija varētu būt. Ko lai šai brīdī saka? Man, es gribēju, te nāca tie, kuri nenāca, 25 gadnieki. Un tad es domāju, ja tiek līdz tiem 25-iem, tad tālāk jau ripo pats no sevis. Un tā man ir aizripojuši 50. Tas ir daudz. Un teiksim, kā ir šādus te vai ieguldījums, mūža ieguldījums. Principā jau šādas balvas dod tad, kad mēs stāvam pie kaut kādas tādas kaut kādas izejas punkta no šīs pasaules varbūt. Bet nu ir tā kā ir. Paldies, paldies Latvijas muzeja biedrībai, kas šādi lēma. Man ir paties prieks, ka šī balva par mūža ieguldījumu nes Mērijas Grīnbergas vārdu, leģendāra persona. Un to jau mēs arī zinām, ka tās leģendas jau nāk, tikai pēc tam gadiem vēl ejot, viņas nāk klāt un klāt un klāt. Bet, nu, šeit jūs priekšā stāv cilvēks, kas ar Mēriju, mēs šai muzejā kopā strādājām. Tas gan bija fakts. Tas laiks nebija ilgs, tie bija apmēram nepilni divi gadi, bet tas laiks bija. Un ticiet man, ir diezgan jocīgi ienākt muzejā, tad, kad tev vēl nav 20 gadi, un nosvinēt 20 gadus muzejā un vispār atrasties vēl būt šeit pēc tik daudziem gadiem. Es gribētu teikt to, ka ir jāmīl tas, ko tu dari. Un tad, kad sāk tādā taisa ļoti jaunajos gados, ticiet man, es neko nesapratu, kur es atrodos, ko es daru, un vispār kāpēc es šeit esmu. Jā. Es tikai zināju to, ka man ļoti patīk mākslas vēsture. Bet ne jau mākslas vēsture daudz, it kā tajā laikā muzejā mums lika. Nē, mums bija jāzina tas, protams. Daudz, ko es iemācījos, es piederu pie tās paudzes, kas iemācījās strādājot. Un šeit es gribu tiešām pateikt, paldies diviem, ļoti daudziem saviem kolēģiem, es varētu teikt paldies, bet diviem īpaši. Tā ir Ināriņa Fēdova,
kas bija muzeja direktora, tad, kad es šeit iesāku strādāt, un mēs viņu saucām par mammu, un tā mamma mums man iemācīja strādāt. Un iemācīja tādā veidā, ka ja tu esi atbildīgs, un tev kaut kas ir uzticēts, tad pilnīgi vienalga kā, bet tev tas ir jāizdara. Tā ir viens cilvēks, un otrs cilvēks, tā ir Ilze Konstante, kas arī bija direktora šeit. Un viņa bija tai trakajā pārejas periodā, kad mēs no padomju okupācijas laika atkal sākām strādāt neatkarīgā brīvā Latvijā. Un tad jāsaka, ir pateicoties tam, ka mums bija tik, es gribētu teikt, azartiska un drusciņ traka direktore, mēs tam laikam kaut kā tikām cauri, man liekas, izgājām cauri ar tādu savu veidu vieglumu. Kaut gan kāds tur vieglums, bet tik un tā. Un, protams, ka paldies visiem maniem kolēģiem. Visiem kolēģiem daudzu gadu garumā. Un, jā, viss jūs esat brīnišķīgi. Un, protams, tai mājai, kas ir pāri pretī kultūras ministrijai, man nav vairs šeit personas, kam to teikt, ja? Jo šodien ir ballīta Mežaparkā kultūras ministrijai. Un kultūras ministrs man zvanīja šodien un sveica ar šo notikumu un teica, ka vajadzētu pievienoties vēl arī tam pasākumam. Un tad es teicu, nu jau ir tie gadi, kad ir jāsamazina pasākumu dalības skaits. Bet, un te nu es gribu nonākt pie tā, ka kāda tā ministrija ir un kādi tie ministri ir, tā ar tādiem mums ir jāstrādā. Un te es tiešām gribu teikt šos vārdus, ir jāstrādā. Un tieši strādāšana ir tā, kas dod vislabāko rezultātu. Un nelīdz, jā, pieņemsim, man nepatīk, es uzmetu, pagriežos un eju projām. Jā, tas ir skaisti, bet paliekot un strādājot, arī kaut ko var panākt. Un ticiet man, šādā veidā es savā dzīvē esmu kaut ko panākusi arī priekš savu muzeju. Un man šķiet, ka ir ļoti... Tagad man daudz teiks, nedrīkst ilgi strādāt. Nu, direktors es neesmu 50 gadus, tā kā tik šausmīgi nav, bet nu, 20 drusku pāri jau ir. Un ka tās ilgā strādāšana neko labi nedod. Bet ticiet man, es esmu šai muzejā bijusi gide, kolekciju glabātāja, es saukšu pēc tagadējiem tā kā amatiem, izstāžu kuratore, zinātniskā sekretāre, pētniece, jā, arī apkopēja, jā, arī muzeja uzraugs, jā, nē, restaurators nē. Nē, tā ir tik profesionāla lieta, ka tur es klāt neesmu ķērusies. Bet tie darbi ir bijuši ļoti dažādi. Tā ir viena lieta, un otra lieta ir bijis, ir mums jautru dzīvi vienmēr sagādāja tieši tāpat māja, kas pretī. Jo 2000. Gadā mūs dalīja, nu tādas, nu kā mēs bijām tāds vienots organisms, un tad mūs ņēma un sadalīja. Tai vietā, lai vienkārši pieņemtu radikālu lēmumu, kā saka un drusciņ pamainīt akreditācijas noteikumos, nē, tos nevarēja mainīt, bet vajadzēja mūs sadalīt. Mūs sadalīja, un tad pagāja nepilni 10 gadi, un mūs atkal viss lika kopā, mūs salika kopā, un tad atkal no 5, teiksim, muzejiem bija jāizveido viens muzejs. Tas nekas, ka tas viens muzejs ir rentās mājās, un katram ir savu politiku, savu darbību un tā tālāk, bet ir jāizveido tas viens. Un līdz ar to es gribētu teikt, ka tā dzīve, lai mēs sakam, kad ir tie 7 gadi vajadzīgi, kas ir jānostrādā un pēc tam ir jāiet projām, tā dzīve ir bijusi gan interesanta,
Un ko es gribu teikt? 5 gados, 7 gados praktiski muzejā īsti neko padarīt vēl nevar. Ir apiekšanas periods, ir saprašanas periods un ir ideju virzīšanas jau periods un kaut kā darīšanas. Bet fakts kā tāds, ka šajā laikā, šajos gados, man ir visvairāk man ir bijis tās sauktais nepārtrauktais darba līgums, bet 2 reizes man ir arī bijis un vēl ir arī terminētais darba līgums. Tā kā arī šādi notiek. Interesanta tā dzīve, patiešām interesanta. Un es vēl domāju, ka, lai gan šī ir arī šim terminētajam darba līgumam, ir ārkārtīgi skaista viena lieta, ka es zinu to pēc datumu, kad es beigšu darba gaitu šeit, šajā muzejā. Un to es jums tagad neteikšu, bet tas nebūs rīt vai parīt, bet tas nebūs arī pēc 10 gadiem. Paldies jums vēlreiz! Dziļa cieņa man ir pret muzejniekiem, pret visu to, kas notiek Latvijā un tiek darīts muzeja vidē. Paldies, kolēģi, paldies visi jūs, kas šeit arī esat. Ja? Lai jums jauks vakars! Neviens nekur nepazūd, lūdzu. Vēl nekas nav beidzies. Vēl. Mūsu vidū ir vēl kāds muzejs, kas šodien saņems balvu. Un par to aicinu pastāstīt IKOM Latvijas Nacionālās komisijas vadītāju Klāvu Zariņu. Labdien! Pēc tik ievērojamiem cilvēkiem, laikam runāt, ir ļoti grūti. Tik un tā. Dāmas un kungi, kolēģi, draugi, Starptautiskās muzeja padomas, jeb AIKOM, Latvijas Nacionālās komitejas vārdā. Arī mums ir šodien tas gods pasniegt savu gada balvu par starptautiskā mēroga sadarbību krājuma darbā, pētniecībā vai komunikācijā, kas ir rezultējusies Latvijas kultūrvēsturiskā mantojuma atpazīstamībā un popularizēšanā pasaulē. Un mūsuprāt, šogad mūsu redzeslokā vismaz nonāca tāds viens ļoti, manuprāt, iespaidīgs projekts, kurš pārsteidza ne tikai ar savu dziļumu un niansētību, bet vienlaikus arī ar tādu domas plašumu, gan intelektuālā, gan arī tādā geogrāfiskā nozīmē, eiropeiskā un pat globālā dimensijā, es teiktu. Un, ja domāju, nav nekas papildus iebilstams, tad AIKOM Latvija balvu par starptautisko sadarbību šogad saņem Kuldīgas novada muzejs, par rakstu krājumu Kuldīga un Kurzemes zemgales hercogista Eiropā un pasaulē. Mīļie, dārgie muzejnieki,
Liels paldies jums šodien par izturību visas dienas garumā. Liels paldies par to, ka bijāt ar mums šajā svinīgajā ceremonijā. Un paldies par to, ka esat ar mums katru dienu kopā. Mēs jūtam jūsu atbalstu un mēs jūtam nepieciešamību būt ar jums, aizstāvēt jūs un darīt kopā lielus darbus. Un vēlreiz paldies Latvijas Nacionālajiem Mākslas muzejam par to, ka mums šeit šodien ir brīnišķīgi. Un personīgi lielu paldies vēlos teikt Latvijas muzeja biedrības valdes loceklei Elīnai Bērziņai, kura bija viens no atbildīgajiem cilvēkiem, lai izveidotu šīs dienas brīnišķīgo programmu un tiešām kaut ko mazliet savādāku satikāmies pirmdienā, sākām dienu ar lekcijām un aktivitātēm un noslēdzam dienu ar patīkamu gada balvas apbalvošanas ceremoniju. Paldies visiem, arī kas ir atbalstījuši Latvijas muzeja biedrības gada balvu, gan Valsts kultūra kapitāla fondam, gan Paulig Latvija, gan Sijā Tālavas Sidrs, gan mūsu sadarbības partneriem žurnālam Ilustrētā pasaules vēsture. Un tagad es aicinu jūs visus uz pasākuma neoficiālo daļu. Aicinu izbaudīt izstādes, aiziet uz terasi, aicinu baudīt kopā būšanas prieku, uzkodas, dzērienu, justies kā īstā svētku gaisotnē. Baudām mirkli, sarunājamies, priecājamies par atkal satikšanos, jo mēs visi esam to pelnījuši. Liels jums paldies!